Pret mīļais sporta skolotāju, sirsnīgi sveicu jūs 90. gada jubilejā. Ar sportiskiem sveicieniem no Dānijas. Šādi emocionāli mirkļi, kad bijuši audzēkņi sūta apsveikumus, zvana un nāk ciemos, ir pati lielākā balva, atzīst pensionētais skolotājs Alfreds Leja. Savā aktīvajā, sportam veltītajā mūžā iegūtās medaļas, kausus, atzinības un diplomus nesot pat saskaitījis. Nozīmīgākais bijis 60. Gadu sākumā piešķirtais nopelniem bagātā trenera tituls un trīzvaižņu ordenis 96. Gadā. Pašam tuvākie sporta veidi bijuši soļošana, šahs un basketbols, kam aktīvi sekojot līdz, jo īpaši Kristapa Porziņģa gaitām. Savu sēkliņu Porziņģim arī no Kazdangā, jo viņa tēs beidza tehnikumu. Tēs atnāca nu, diezgan pagar augumu, ka viņš nebija spēlējis basketbolu, un te viņš atsāka spēlēt. Kas tad ir jūsu slavenāki audzēkņi, ar kuriem tad jūs lepojaties? Oj, viens atbrauc. Viens no tiem Māris Pēcesvens ar garo vēsturi. Man vienā jaukā vasaras dienā atbrauc viens tēs no Skrundas. Un viņš saka, izaucinās manu dēlu pa sportistu. Un es pateicu, ja dēlam gribas spēks būs, Tad izaudzināšu. Un tā arī iznāca. Un tā sākās garā vēsturi. Vēsturi viņš jau tehnikuma gados sāk nodarboties ar soļošanu. Un kā viņi iesauc armijā, un viņš tālāk nonāca pat Maskavā. Un ar saviem panākumiem un organizatorisko darbu. Un tagad ilgus gadus, un zīmīgi, ka viņš gribēja, viņa nāca dienests uz beigā, viņš gribēja atgriezties Latvijā. Un uzrakstīja vairākas vēstules uz Rīgas sporta organizācijām, kādu viņam ir sasniegumu, protams, Latvijā viņš būtu tāds noderējis. Bet neviens viņam neatbildēja, un tā viņš tā iespītējās būtībā. Es Latvijā neesmu vajadzīgs, un tā viņš palika Maskavā un uzkalpojas. Es viņš pat nevaru pateikt, viņš darbojās starptautiskās soļošanas komisijā pārstāv Krieviju. Un tiekās ar tādām instancēm, un samācies ir vairākas valodas. Un tas ir Māris Pētersons. Māris Pētersons, jā, tas jā. Ir vien. Viens no izcilākajiem, kāds Kazdangā ir izaudis. Sporta sakne meklējama Kazdangā. Ir, jā, nu ir tādi. Un tad jau vēl ir slavens soļotājs Aivars Rumbenieks. 34 kārtējs Latvijas čempions. Un tagad viņš tad darbojās, nu jau viņš beidz savus gaidus arī Burjāna sporta skolā. Un tagad viņa gaidas turpina dēls, kas būtībā tagad patreiz ir Latvijas labākais soļotājs, bet tie rezultāti jau tagad ir tik augsti. Tos sašriek, tur jābūt vēlišķīgam darbam un talantam. Tos nav tik viegli. Tēvu panākums viņš, nu patreiz viņš ir Latvijas labākais soļotājs. Bet kādreiz jau soļošana bija ļoti populāra, man vēl vecās fotogrāfijas ir, kur startē par 30, par 40 dalībniekiem, gan replikas tehnikuma beidzās, gan replikas pavasara krosas sacensībās, bet tagad es skatos, ka tur tikai 2, 3, 4 dalībnieki piedalās, izrīkuši šitais sporta veids. Tas sports jau ir tik augsts tagad tādos līmeņos, lai kaut kur tur uzvarētu, tur ir jābūt ir, lielam talantam, lielam darbam un
no fanātiska, un lai tur varētu noturēties. Pietrūkst tā fanātisma šodien jauniešiem? Jā, man liekas, ka mums jaunieši bišķi pamīksti. Cilvēks, ja cilvēks dzīvo labos apstākļos, viņš izlaižās, bet ja viņam apstākļi trūcīgi, viņš ir spiest sevi kaut kur mēģināt piepildīt un meklēt iespējas, lai viņš sevi varētu attīstīt. Un ja tie visi jau nodrošināts un tur dzīvo jau turīgos apstākļos, tad tur pats necenties sevi nemaz tā pilnveidot, ka tev viss jau labi ir, ja tu esi labi paēdis un nopelnījis, ka tu nav vairs ko cīdīties. Skolotājs Leja Kazdangas lauksaimniecības tehnikumā bija gluži kā magnēts, kas ar savu entuziasmu un talantu spēja aizraut tik katru, teic bijušie audzēkņi. 60. 70. Gados te sportojuši visi, kaldinot medaļas dažāda mēroga sacensībās. Tolaik pat izveidota īpaša apvienoto kursu grupa, kuru audzināja Leja. Stingrs, prasīgs un cilvēcīgs. Tā savu skolotāju raksturo bijušie kursanti. Daļa no viņiem, neraugoties uz gadu skaitu, vēl aizvien turpina sporta gaitas. Paldies, tu mīlis, ko es iedevāt mani. Es vēl šobrīd sportoju. Ja tu nebija kaut kas ar divišķiem mācībām, tad tā sportošana nekas nebija. Turpinā vēl iet nopietni, nebija tā, ka tā varēja vēl zīt. Nākošajā gadā es sēdus, ka kļūtu pa Latvijas pa pasaules čempionu. Man bagais mērķis ir tad. Man ir mērķis briesmīgs. Un tas viss ir iepatikt, tur ir tikai, tas ir tā pota, kā ielikt to pota, kā slimnieki, kā tur tāds. Pirmās, ka visiem jāiziet tās potas sauri. Iepotēja, un tas ir lejas, tikai lejas nopelns viss. Nekādas tur zinātnes un nekādas tur tāds īpaši ap pirkstu nevilk līdz, nelasīja. Ne. Viņam pašam bija diezgan liela pieredze. Nu, un viņš to pieredze nodev mums. Es vēl soļoju joprojām, piedalos arī veterāni sacensībās. 2008. Gadā Clermont-Ferrandā iegūs sudraba medaļu savā vecuma grupā. Es daudz startējis ārzemēs. Kādās 14-15 valstīs. Kā uzskata jubilārs, tad mūžs nav bijis veltīgs, bet gan piepildīts un bagāts ar paliekošu vērtību nākamajām paaudzēm. Cik jums īsti ir to grāmatu? Es nevarēju saskaitīt. 15. 15, jā? Vai netop kāda 16? Nē, nu ir viss, kas ir, tas ir uzrakstīts. Nu, tā es varu parādīt kādas. Jā, bet kas tad bija tas pamudinājums, kas lika pievērsties grāmatu rakstīšanai? Atstātais sevi kaut ko nākamām paudzēm. Man bija, mums laimīgi gadījās dzīvot bērnībā aizvīķos. Tagad tur tā ir Lēšmala un bija tāds, nu, tagad varbūt jūs ziniet, tur tas veco ļaužu pansionāts. Tur mēs dzīvojām un tur bija daudz bērni tajā centrā. Un tam mēs organizējām paši savas olimpiādes. Paši savus avīzes izdevām, un tur būs fantāzija izveidojās un attiecības. Un tā bija tā pirmā sēkla, kad sākām rakstīt savu avīzīti un nodarboties ar tādām lietām, kas paliek kaut kas nākamam paaudzēm. Tāda apaļa jubileja, ko tad jūs vēlētu sev un ko novēlētu varbūt Kazdangas iedzīvotājiem? Aizputs no iedzīvotājiem, arī Latvijas iedzīvotājiem. Kas būtu tās galvenās, varbūt, gudrības no jums? Nu, novēlēt, nu, atrast savu ideālu, savu taciņu un to pieko izkopt, lai būtu nevis tā pelēcīgā ikdiena, bet kaut kas bišķi vairāk nekā vidusmēra cilvēkam. Jābūt savai vadzvaigznēji, pēc kā varētu tiekties un domāt un tai sekot.